Labdien, Lemberg kungs! Labdien! Prieks jūs atkal redzēt mundru un gatavi atbildēt uz Ventspilnieku iesūtītajiem jautājumiem. Sākšu šodien ar Egona uzdot jautājumu, tas ir uzdots portālā, un Egons vēlas zināt, ko jūs domājat par Krievijas, Baltkrievijas un Kazahstānas dibināto Eirāzijas savienību, un ko jūs domājat par Krievijas un Ķīnas tautas republikas parakstītajiem līgumiem. Kā tas varētu ietekmēt mūs, un kā tas varētu ietekmēt Latvijas tranzītu no Krievijas un citas nozares? Jā, nu vai. Plašs jautājums. Ļoti, ļoti plašs, jā. Nu, jūs jau man nedodat tik daudz laika, lai es varētu atbildēt, jā. Nu, tā savienība, jā, tad no savienības dokumentu parakstīšanas līdz tai praktiskai ieviešanai, tas jau ir garš un ilgs ceļš. Un, nu, cik es esmu saskāries tādā sadarbības jomā, tā sadarbība starp Krieviju un Kazahiju tur ir transporta, es domāju, jo to, ko es tā kā labāk zinu, nu, tur ir tālu līdz pilnībai. Tāpat kā Krievijas, Baltkrievijas. Protams, tur ir arī pieņemti veseli virkni dokumentu un tā, bet šobrīd vēl tas nestrādā. Tas, kad ekonomikā valstis cenšas nojaukt robežas, nu, tas ir tāda normāla parādība, ja? Un par cik loģiski, ka viņus neņems šobrīd Eiropas Savienībā, nu, tad viņi veido savu kādu struktūru, ja? Man liekas, ka no tā Latvija ir labums. Principā labums. Kāpēc? Nu, piemēram, Kazahu precēm, bez šādas savienības ir grūti nokļūt līdz Latvijai, jā, jo Krievija tur, nezinu, tur speciāli, ne speciāli, bet nu, viņiem ir liekas šķēršļus no brīvai preču kustībai, tranzītjomā. Bet nu, to rādīs laiks tikai. Es nesteikšos ar kaut kādiem secinājumiem. Protams, šī sadarbība arī starp Krieviju un Ķīnu, viņi attīstīsies, tā ir ģeopolitiski procesi jau, un skaidrs, ka tie tirgi, kas kādreiz bija no Krievija Eiropas Savienība divpusēji, nu, viņi pārorientēsies uz saistībā ar Ķīnu, tā skaitā gāze. Ja šis gāzes vats jaunais, ko viņi tagad nolēma, tas ir no jaunām atradnēm, tad nākošais ir no tā, kas iet uz Eiropu. Tā kā viņi var arī izbūvēt tā, ka Eiropai vispār nav vajadzīga. Ja. Nu, vajadzīga tikai tik, lai tirgotos pa cenu ar ķīniešiem. Ja. Nu, tā kā tas ir tādi būtiskas izmaiņas. Nu, tām nav tikai pozitīvu un tikai negatīvu iedokļu nu, rezultātu. Pie tam šis pozitīvs negatīvs jāvērtē, nu, no kāda skata leņķa vērtā, jūs saprotat. Varat vērtēt no vienas valsts, no valstu grupas. Tas nav vienkārši jautājums. Ja. Latvijai kā tranzīta valstī, jo stabilāk un virīvāk pretis kustās, jo labāk. Tā bija atbilde Egonam. Tagad mums ir arī vēl kāds jautājums. Rakstītājs parakstījās arī kā jautājums un jautā, ko Lembergs meklēja Turkmenistānā. Jā, nu Turkmenistānā, ko es meklēju tik tiešām, zinu, labs jautājums, Karakuma tūkstasī. Jā. Nē, nu vienkārši mūsu valsts prezidentam ir aktīvs komunikācija ar Vidusāzijas valstu vadītājiem. Un mūsu valsts prezidents ir bijis tur un arī bija te Turkmenistānas prezidents, un pēc prezidenta lūguma bija arī Ventspilī Turkmenistānas premjera vietnieks un ārlietu ministrs. Mēs viņu pazīstinājām ar ostu, ar iedarbību osta pilsēta, ar normatīviem dokumentiem, kā mēs strādājam, un nu, var cikot ar to loģistikas darbu, ko mēs daram. Un viņš palika ļoti tādu ar lielu izbrīnu un tādu ļoti pozitīvu iespaidu. Un tad viņš uzaicināja, lai es atbrauktu uz Turkmenistānu. Un tādu pašu vēlmi izteica arī prezidents un arī ārlietu ministrija, uzskatot, ka nu, tas var uzlabot un sekmēt, pareizāk sakot, Latvijas un Turkmenistānas attiecību attīstību, tā skaitā tranzīta un loģistikas jomā.
Nu, un tāpēc es arī braucu, ja tas Latvijas interesēm ir vajadzīgs, es to varu kaut ko darīt, tad labi. Jā. Tā kā divas dienas es biju, viena diena Aškabadā un viena diena Turkmenbaši pilsētā. Jā, tā kā tādā. Pa nakti lidojums turp un nakti atpakaļ, tāds pasmaks no fiziskā viedokļa, bet ko darīt? Katram darbam ir sava garoza. Bet tā jau ļoti tādi spilgti iespaidi, viņiem ir milzu dabas gāzes, viņiem ir nafta apakšā, viņi dinamiski attīstās, milzīgi būvējas, jā, un viņiem ir, es domāju, galvenā problēma, kā racionāli efektīvi tērēt naudu, kura viņiem ir, un resursus, jā, mums to resursu nav. Bet vienalga jādomā, kā efektīvi izmantot. Viņiem milzu resursi, un tad ir grūti, sarotēt, kad nauda daudz ir. Viegli viņi palaist tā vējā. Bet es nesaku, ka viņiem jauna pilsēta būvē un viss. Viņiem vesela programma sākot ar katru ciemats, kur ir 300 cilvēku un vairāk. Katram ir paredzēts programma līdz 20. Gadam, kas konkrēti tur tiks izdarīts. Tur bērndārži, skolas, tur klubi, tur ūdens kanalizācija un tā tālāk. Elektrība pa velti, gāze pa velti, ūdens, zinām, daudzums pa velti un tā tālāk. Nu, tur tā. Ok, bet tā ir Āzija. Labi, tālāk pārējot pie Ventspils jautājumiem, mums ir kāds ierosinājums no Raita, kurš izteikts arī portālā. Viņš raksta Ventspils domai ieteikums. Tā kā Ventspilī ir ļoti daudz velobraucēju, un mums pat ir veloceliņi, pa kuriem pārvietoties, bet nav neviena vieta, kur uzpumpēt velosipēdam riepas. Protams, tie ir velosipēdu veikali, tas jau pašsaprotam. Ir iespēja riepas uzpumpēt arī Lukoil un Statoil. Bet vakar redzēju situāciju, meitenēm grūti gāja ar riepu piepumpēšanu, pārējie šoferīši dusmīgi, jo meitenes taisīja garu rindu. Tāpēc vēlētos ieteikt kaut kur Ventspilī, kur tas būtu iespējams, iegādāties un uzstādīt šos aparātus, lai riteņbraucēji varētu piepumpēt. Pēc riepas. Ceru uz jūsu sapratni tā Raitis. Jā, meitenēm jābrauc ar puišiem. Tie varbūt veiklāk piepumpēs, jā. Kādreiz jau katram velospēdam bija līdz pumpis, un tad katrs varēja piepumpēt. Man liekas, ka es dzīvē nekad riepu neesmu pumpējis kaut kā mehanizēt. Jā. Es nedomāju, ka pašvaldība jānodarbojas ar riepu pumpēšanu. Tas nebūtu pareizi. Nē. Tas jāveido kā privāta biznesa. Un bez tam ir jau arī, kur varu piepumpēt tās riepas. Jā. Jā. Neveidos. Es apšaubu, ka tas būtu pareizi. Tad mums ir tāds Halo Ventas balss klausās pausts viedoklis. Cilvēks runā par lielo laukumu. Esmu šokēta par Smilšu kalnu, kas sabērts pilsētas centrā. Vai tad, kad tur būvēs koncertzāli, to vāks nost? Pēdējā laikā mūsu pilsētā apstādījumus samākslo, veidojot zemes pacēlumus vietās, kur tie nemaz nav vajadzīgi. Arī ārzemēs ir sakoptas zaļumiem bagātas pilsētas, taču tur izskatās dabīgi. Mēs gribam nezinu ko, bet sanāk kā vienmēr. Tāds viedoklis pausts. Kategoriski nevaru piekrist, ja jūs aizbrauksiet uz Parīzi, piemēram, Elizējas lauki, tur ir tie apļi, tur ir taisni pacēlumi, tur tās puķes tiek stādītas, jā, un tā, es tam galīgi nepiekrītu, jā, tad cilvēks nav objektīvs. Mums tie pacēlumi, es domāju, ka varētu būt vairāk, bet ne jau tur metriem, bet, teiksim, ka dobe, ja viņa ir pie mūsu līdzinuma, ja viņa ir veidot tā kā mazu pacēlumu, stāda puķis, jūs viņus labāk varat redzēt eksponēt. Viņus labāk eksponējas, viņus izskās lielāks daudz, nekā ja viņus kā galds līdzens. Es tam pievēršu īpaši taisni Francijā, Elizējas lauku rajonā. Lūk, tad par tiem uzbērumiem, vai kā varētu teikt, lielajā laukumā, jāsaka, tā ir vācu arhitektu ideja. Ideja saistībā ir jāskatās viņa kopā ar koncertzāli un sakrīt ar koncertzāles arhitektūru. Man personīgi no pirmās dienas, tā kā tur bija no sākuma saprojektēts, man tas likās stipri pārspīlēts, jo, ja mēs braucam pa Lielo prospektu, tad tur priekšā bija paredzēts tādi uzbērumi pat 3 metru augstumā. Citiem vārdiem jūs neredzat. Tad jau neredz neko. Jūs neko neredzat. Lielais laukums paliek neredzams. Jūs tā kā kalns priekšā. Jūs pastīsties tagad. Tagad tas viss ir daudz, daudz zemāks.
Vienīgi ar ganību ielu tur ir augstāk, tur ir bet augstāks. Otrā vairāk nekur citur nav, un arī tie pāraumi ir daudz, daudz lielākie. Nu, lūk, mēs par šo tēmu, par tiem veidojumiem smilšu, nu, esam debatējuši ar autoru no reizes 3-4, arī pēdējo reizi, kad viņš tur bija, mēs vēl par to runājām. Atkal tas tika samazināts, bet, nu, redzat, vai nu mēs atsakamies no arhitekta, jeb arī mēs tomēr respektējam arhitektu. Un, nu, tad nav vajadzīgi profesionāli, ja mēs ignorējam arhitektu, kas ir uzvarējis konkursā un kas ir pasaules klases arhitekts. Man personīgi tāda sajūta, ka tad, kad tiks uzbūvēta koncertzāle, viss organismi iekļausies. Šobrīd, protams, tā augstā kāpa, vai kā viņi varētu teikt, nu, viņa īsti nav saprotama, jo tās kāpas, tā nogāze, kas ir uz dienvidu austrumiem, tās ir skatītāja vietas. Šobrīd jau tas nenolasās, jo tieši otrā pusē ir koncertzāles atverama daļa, kur vasarā var būt koncerts, un cilvēki tur tajā amfiteātrī sēž, saprotat. Nu, tā tas ir domāts, ja? Bet šobrīd nav koncertzāles, līdz ar to viņam nav šī loģiskā funkcijas izmantošanas veida. Ja? Tā kā tur ir konkrēta funkcija tajai vietai. Ja? Nu, tā. Nu, un es arī paskatījos, bija diskusija par kokiem. Katrs koks, jūs zināt, Ventspils pilsētā tiek izsvērts. Neviens koks, kas nav pamatojami, lai viņu nocirst, un viņš netiek aiztikts. Par to nav šaubu. Nu, un tur lielā laukumā tiks iestādīti daudz kvalitatīvi krūmi un arī koki, tai skaitā tie, kā viņi tur sauc, tie ozoli, bet viņi ir tādi, nu, es esmu viņus redzējis vienkārši, nu, tai skaitā tagad arī šur tur mežā stādu viņus, viņi rudenī tādi spilgti sarkani tādi, nu, ļoti iespaidīgi, apmēram, nu, tādas krāsas, nu, mazliet sarkanāk par šitā, šito tiem ogu. Tā kā jāgaida faktiski ir, kad būs pilns komplekts ar visu koncertu zāli, un tad viņš viss nolasīsies. Man ir divējāds jūtas, bet es respektēju arhitektus, jūs saprot, nu nevar, nu. Un katram savu profesiju. Protams, jā. Tad mums ir ierosinājums, kas izteikts Ventas balss portālā, kāpēc gan nevarētu organizēt vismaz pilsētas centrā maksas stāvvietas Karīgā. Tur varbūt kaut nedaudz palielinātu to cilvēku skaitu, kuri vieglās automašīnas vietā izvēlētos pārvietoties ar sabiedrisko transportu. Stāvvietu apsaimniegošana un maksas iekasēšana varētu veikt tas pats Ventspils reizes. Lai pāriesim Es domāju, ka tas ir ļoti labi, ka Ventspilī nav maksas stāvvieta. Mēs to jautājumu esam skatījuši tādā ziņā, ka Kuldīgas iela, nu pat centrs, ka tur stāv mašīnas, kuras novieto darbinieki, kas tur pat strādā un aizņem visu dienu, stāvvietu, kas domā, tad faktiski cilvēki, kas atbrauc tur iepirties vai ko viņš tur stundu noliek, pēc tam viņš aizbrauc. Bet šobrīd tas jautājums vēl tā nav nobriedis, lai tur varētu likt maksas. Bet arī tā maksa būtu tad, ja viņš tur ilgā pieņemsim pa stundu vai divām, tā vienkārši ieviest maksas, nē. Nav pamata tam nekāda. Ventspilī ir, kur novietot mašīnu. Nu, es pats tak novietoju, nu labi, nu tev jāpaied, nu 100 metri, tad tas jau āvu, šausmas, cik tālu, vai ne? Salīdzinot ar citām pilsētām. Nu, bet protams, jā. Un tais notrād atbrauc lietu, viņi brīnās, kā pie jums nav maksas stāvvietu, jā. Tas ir tāds plus, man liekas. Tad kāds interesēs, viņš ir lasījis, ka trīs vietās pilsētā uzstādīs e-kioskus, turklāt līdz tiem vilks arī optisko kabeli. Un vai tas nozīmē, ka Ostas iela un kādas citas ielas tiks slēgtas šo darbu rezultātā? Ostas iela mazliet, bet pārējās nekas netiks slēgts. Tad mums ir ļoti iespaidīgs gaismas kabeļu tīkls, mums visas pašvaldības iestādes, skolas, viss savienots ir gaismas kabeli, kas mums nāk no savienojums ir ar Zviedriju. Un līdz ar to mēs varam nodrošināt ļoti jaudīgu un drošu datu pārraides sistēmu. Tad mēs tagad ievelksim piedzīvojumu parks, kempings un Ostas ielas viena daļa. Un, nu, līdz ar to arī būs tie ekrāni, ja? Nu, līdz ar to var internets arī. Publiski piekļuvi internetam, jā. Nu, tās ir, kur vajadzētu, jā. Bet tur ir līdzfinansējums no Eiropas Savienības.
Līdz galam tās satiksme netiks slēgta. Nē, slēgta, ierobežota uz tas ielas promenādēm mazliet. Bet tur tas transports nav tik intensīvs, lai tas radītu problēmas. Edijs savukārt vēlas uzdot jums jautājumu par to, vai ir kādi plāni papildināt vai nomainīt Olimpiskā centra trenažieru zāles basketbola halē inventāru. Esot trenažieri, kurus cilvēki vispār neizmantojot, un tos varētu Edija prāt aizvietot ar kaut ko labāku, piemēram, sēdus ikru trenažieri. Sēdus ikru trenažieri? Jā. Ikru trenažieri, paņemiet to dēlīti, uzliekat pirkstiem un cilājieties, un jums būs ikru treneri. Nu, labi. Ja es pajautāšu tur, kad būs basketbols, es tur pajautāšu tiem, kas tur ikdienā strādā, kā tur ir. Bet tie tehnologi iekārtas ļoti profesionāls, ļoti jaudīgas. Viņas strādā gadu desmitiem, tur tik jāmaina tās trosītes, kas ir. Man arī nodila mājās tāda vieda. Arī bija spiesa nomainīt. Visādā citādi viņas ir kvalitīvas. Ja? Painteresimies. Bet, protams, viņš regulāri nu, ik pēc laika jānomaina. Ja? Tā kā to jautājumu papētīsim. Un visbeidzot, halo, Ventas balss klausās, kāds Ventspilnieks saka, ka bērnu pilsētiņā ir interesanti dažādi vecumi bērniem, taču nav ko darīt gados jauniem vecākiem, kuri negrib sēdēt uz soliņa. Un šis cilvēks domā, ka bērnu pilsētiņā vajadzētu ierīkot arī kādus trenažierus pieaugušiem cilvēkiem. Nu, tur trenažieri ir. Nu, gados jauniem vecākiem, un tie bērni mazi, viņi jau jāvāci, ko viņš tur tagad man te. Ja tam bērnam ir 5 gadi, tad to vispār no acīm laist ārā nevar ne sekundi. Ja viņam ir 7 gadi, arī turpat vien ir, vai ne? Nu, savukārt tam, kam ir 10 gadi, arī jau tur palika pa vienu, ne? Nevar galīgi tā. Pēc likuma, liekas, līdz 10 gadiem bija jāvāci viņš. Nu, es tur neredzu lielu laiku. Bet, nu, jāpaskatās. Bet mēs galvenu uzsvaru, protams, liekam uz bērniem. Jo tie vecāki jau viņus tev trenažieri speciāli nenāks. Tas bērns jau ir tas, kas viņu tur aizvelk. Bet trenažieri ir kad pie kafēnīs. Tur ir vesels trenažieru laukums. Tie jau nav bērni. Tie ir tādi pusaudžiem, pieaugušiem. Jā. Un tāpat arī ir šitās kaķa trases. Tur, ak, Dievs, tur ir tik pieaugušiem, ka Dievs dot, lai puna pie viena daļa nemaz iziet nevar, ja? Tad visas tās lēkšanas, visas, tur jau ļoti daudz jauna atrakcijas ir tieši pieaugušiem. Jā. Bērniem jau tur, nu, tikai daļa ir. Viena daļa pat tādas, kur tās katapultas, visas tās jau bērnus vispār nevar lietot, tur ir svars, tur jābūt zināmam svaram. Jā, varbūt, ka jums vienkārši... Tā kā lai dod, bet trenažieri tur ir šobrīd, tad cilvēks nav bijis vienkārši. Nē, viņš runā pa bērnu pilsētiņu, jūs, manuprāt, par piedzīvumu parku. Ā, pa bērnu pilsētiņu. Ā, es pa piedzīvumu parku stāstīju. Jā, atvainojiet, es neklausīju. Bērnu pilsētiņā. Nu, tāda ideja izteikta pirmoreiz. Bet bērnu pilsētiņā tur jau tas bērns jāskatās līdzi. Nu, jāuztais kaut kādu aptoju vai kas jāpinteresējas. Varbūt. Varbūt. Labi. Painteresēsim. Liksim aiz auss kā ideja. Līdz šim tāda nav izskanējis. Tad paldies Ventspilniekiem par jautājumiem, par ierosinājumiem. Paldies jums par atbildēm un tad līdz nākamajai reizei. Labi, uzredzi.